ASV prezidents Džo Baidens un NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs trešdien Varšavā tiekoties ar NATO austrumflanga valstu līderiem. Atkārtot uzsvēra, ka pasaulē spēcīgākā militārā alianse atbilstoši NATO līguma 5. Panta saistībām ir gatava pretoties iespējamai Krievijas agresijai un aizstāvēt katru centimetru no NATO dalību valstu teritorijas. Šoreiz sanāksmē galvenā uzmanība veltīta drošībai Eiropā kopumā un it sevišķi mūsu reģionā, kas robežojas ar Krieviju vai Ukrainu. Tas arī būs viens no jautājumiem, ko šorīt pārunāsim ar Saeimas deputātu Nacionālās apvienības priekšsēdētāju Raivi Dzintaru. Labrīt. Labrīt. Ja nu gandrīz jau gads jau pagājis kopš Krievija iebruka Ukrainā un īstenojas tur karu, jo projām Ukraina pašaizliedzīgi cīnās gan par savu brīvību, gan neatkarību. Nu, protams, izskan versija, ka Krievija ir jāatbild par nodarījumiem Ukrainā, bet tas, ko mēs varam gūt Latvija, kas ir tās atziņas, ko mēs varam gūt par mūsu valsts drošību un ko esam ieguvuši, nu jau šī gada laikā. Es starp citu atceros, ka šajā studijā bija šķiet, ka dažas dienas pirms kara sākumu, un es varu atkārtot, ka to, ko es tolaik teicu, ka tas nebūs īsts stāsts, un Putins liks uz rietumu izturību. Un šis gads, es domāju, ne mani vienas, daudzas ir pārsteidzis pozitīvā ziņā, ka tā rietumu izturība ir bijusi spēcīgāka nekā varbūt kāds skeptiķis gaidīja. NATO ir kļuvusi stiprāk, diemžēl, cena ir Ukrainas traģēdija, Ukraiņu cilvēku asins. Arī vietējā politikā skatoties, Latvijas politikā ir bijis izrāviens. Latvijas politikā var ir atļāvusies to, ko vajadzēja izdarīt sen, un kas sen nav bijis izdarīts. Skolu pārējais mācībām valsts valoda, atbrīvošanās no okupācijas simboliem un tā tālāk. Bet, nu, protams, mums jādara visu iespējamo un jābūt pirmajās rindās, lai sekot līdz tam, lai NATO valsts un rietumi neiemiega atkal, bet tāpat laikā mums jāskatās, lai to modrību saglabātu mēs paši. Ja? Jo aizvien atceramies tos pašus jautājumus, piemēram, par prasībām Krievijas pilsoņiem, kas mūsu skatījumā ir arī drošības prasības. Tur jau mēs redzējām tādu, nu, teiksim, politiķu nosvārstīšanu šajā jautājumā. Par prasībām Krievijas pilsoņiem par latviešu valodu atgādināšu skatītājiem. Uzreiz arī pajautāšu, ja jūs pieminējāt. 1. Septembris ir tas datums, kas ir noteikts kā termiņš, bet PMLP saka, ka vienkārši fiziski nespēs tikt galā ar to. Un arī iekšlietu ministrs Māris Kučinskis ir atzīmējis, cik ārkārtīgi tehniski grūti būtu nodrošināt tad visu, lai īstenotu šo likuma prasību. Vai tomēr spriežat, ka varbūt kādas prasības varētu mīkstināt vai termiņu pagarināt? Mēs šobrīd runājam un diskutējam tikai par tehnisko izpildījumu, bet mēs uzskatām, ka nepieļaujam atkāpšanās no sākotnējām prasībām, no 1. septembra tā kā datuma, līdz kuram ir jābūt šiem pārbaudījumiem kārtotiem. Ja? Tālāk par tehniskām niansēm izpildījumām mēs varam runāt, bet tas, ko mēs jūtam, ka varētu būt vēlme balstoties uz šīm tehniskām problēmām, atlikt jautājumu pēc būtības. Un tas būtu vienkārši gluži nepareizs signāls, tai skaitā tiem Krievijas pilsoņiem. Jo arī es uzskatu, ka nevar vainot katru atsevišķu Krievijas pilsoni par to, ko dara Putins, bet ir jāapzinās, ka Krievijas pilsoņi kā kopa ir riska kategorija un attiecīgi Latvijas valstī jārīko. Bet viens būtisks jautājums. Ja paliek tas 1. septembris, ja PMLP nepaspēja izskatīt visus iesniegumus, ko tas ir saņēmis, vai tiešām no 1. septembra tiem cilvēkiem, nu, teiksim, banku konti tiks slēgti, veselības aprūpe nebūs pieejama, visas šīs lietas, kas izrunātas iepriekš? Tātad, ja šī problēma ir PMLP pusē, tad pašlaik tiek ļoti rūpīgi apspriest, arī piedaloties Nacionālās apvienības pārstāvjiem tehniski risinājumi, kā ar to varētu tikt galā, neatsakoties no šīs prasības un normām, ko mēs politiski esam vienojušies. Tad nebūs tā, ka cilvēki paliks bez iespējas, piemēram, izņemt savu naudu no protams, ka ir jābūt saprātīgam risinājumam, neatkāpjoties no tām prasībām, jā. Skaidrs. Valsts budžets šobrīd tiek skatīts Saeimā, pirmajā lasījumā tas jau ir pieņemts, otrajam lasījumam atbildīgā komisija saņēmusi vairāk nekā 240 priekšlikumu. Kas ir tie priekšlikumi, kas šobrīd vai ir tādi, kas nākuši no Nacionālās apvienības un kā šobrīd notiks tā saspēle koalīcijas ieklausīšanās opozīcijā? Nu, pašlaik ir ļoti skaidra vienošanās koalīcijas partiju vidū, ka mēs uz otro lasījumu budžetu nekoriģējam. Ir daudz bijušas arī iespējams spekulācijas, pat pārmetumi par tā saucamo kvotu jautājumu, ko otrais lasījums bieži vien tiek izmantot šādām vajadzībām. Lai to jautājumu noņemt, mums ir bijušas spraigas diskusijas un pātinātā tempā diskusijas, ņemot vairāk, ka bija aizkavēšanās valdības veidošana, tad šā gada budžets tappa ļoti,
nu, neierastos apstākļos. Mm-hmm. Martā mēs pieņemam šā gada budžetu, līdz ar to tālāk kavēšanos arī mēs uzskatījām par nepieļaujamu. Mēs neuzskatām budžetu ne tūl par ideālu, bet tas ir labākais, par ko varēja vienoties visas koalīcijas partijas, un uz otro lasījumu arī mēs redzam, ka korekcijas pašlaik nav paredzētas. Arī attiecībā, piemēram, uz veselības aprūpi. Mēs tikko redzējām, ka finanšu ministrs budžeta portfeli iesniedz tajā pašā dienā arī Onko alianses pārstāvi iesniedz savu budžetu. Un ir daudz jautājumu, kas skar valsts budžetu un skar valsts izdevumus, par kuriem būs jārunā. Tā skaitā pēc budžeta pieņemšanas. Ja? Kaut vai mēs runājam par pedagogu atalgojumu pieaugumu grafiku, kur valdība devusi zināmas solījumus un nu, gan attiecībā par mediķiem, gan izglītības sistēmu, lai gan tā nav tieši Nacionālās apvienības atbildība, mēs vienmēr pie koalīcijas galda sakosim līdz, lai šīs prasības tiktu izpildītas. Valdība aizvakar noraidīja Skultes sašķidrinātās dabasgāzes terminaļu attīstītāju piedāvātos sadarbības nosacījumus, nu, sakot, ka tur esot bijuši tādi uzņēmumi pārāk labi un izdevīgi šie nosacījumi, arī dažādas garantijas. Nu, izskan versija, ka valsts pati varētu to realizēt. Jūsu skatījumā tas ir reāli, ka valsts visu šo projektu realizē arī pati? Nu, teiksim tā, detaļas par šiem jautājumiem pamatot vai nepamatot, bet šobrīd izskanēja slēgtām durvīm ministra kabineta sēdēs, līdz ar to arī es nevaru visus šos nu, attiecības, kādas bijusi ar iespējamiem investoriem, pašlaik detaļā zināt. Ja? Es varu izdarīt secinājumus par to pašu publiski pieejamo informāciju, kas jūsu rīcībā, ka atbilstoši klimata enerģētikas ministrijas vērtējumam, tas piedāvājums varētu likt pārmērīgu slogu uz Latvijas iedzīvotājiem. Un tas ir tas secinājums, pie kā nonācis arī ir ministru kabinets. Pašlaik tiek izvērtēti citi scenāriji, par tiem nav pieņemts lēmums. Scenāriji tiek izvērtēti tai skaitā par Latvijas valsts kapitāla sabiedrību iesaistīšanu šajā projektā, bet nav lēmumu. Bet pas nav risks, ka šāds projekts vispār netiek realizēts? Kamēr nav pieņemts lēmums par realizāciju, tikmēr viss ir. Nē, vienkārši raugoties šobrīd, kas notiek, kā izvēlējās investori, teiksim, iepriekšējā valdība, arī ministra ekonomikas tā laika, un arī šī brīža, protams, ekonomikas ministra, bet toreiz tas bija viņas pārziņā, un šobrīd tā, nu, tas termiņš atliekās, vai tas vispār, teiksim, paliek kā aktualitāte? Jā, nu, mēs atceramies, ka pagājušajā saimā bija ļoti liels politisks spiediens, lai tas notiktu tieši ar šī privātā investora palīdzību. Un, kā mēs redzam, pēc pašreizē izvērtējuma ekonomikas ministrijas skepsis un piesardzība, rūpējoties par Latvijas iedzīvotāju saistībām un interesēm, bija izrādījusies pamatot. Eiropas parlaments modina Eiropas Savienību konkrēti 6 valstis, tā skaitā arī mūsu Latvija, ratificēt Stambulas konvenciju. Nacionāla apvienība līdz šim ir paudusi noraidošu attieksmi pret to, bet vai jūs varat minēt, nu, kas konkrēti, kuri punkti konkrēti tajā konvencijā Nacionālajā apvienībā ir nepieņemami? Mm-hmm. Es sākšu ar to, ka Latvija ir līdzvērtīgs partners Eiropas Savienībā un arī Latvijas valstī, tāpat kā vienai citai valstī, varbūt līdzvērtīgs savus viedoklis. Tā, tur, kur viedoklis sakrīt Nacionālajā apvienībai, ir tas, ka jebkāda veida vardarbības, ir īpaši dzimuma noziegumi, vardarbības pret sievieti, izskaušana ir ārkārtīgi svarīga prioritāte. Un mēs esam jau šobrīd likuma līmenī, tur, kur tas reāli dod iespēju, piemēram, krimināla atbildība vajātājam, dzimuma noziegumi, lielāka atbildība un tā tālāk, šādas likuma izmaiņas veikuši. Mēs neticam, ka Stambulas konvencija kā dokuments, ka šis papīrs mazina vardarbību, vēl jau vairāk mēs redzam, ka tajās valstīs, kur ir pieņemts, šis nerada nekādu nu, korelāciju ar vardarbības samazinājumu. Bet tas ir, šajā dokumentā parādās ideoloģiskas tendences, kam pievērsuši uzmanību dažādas konservatīvas organizācijas, tā skaitā konvencijas, ja, par, piemēram, runas par to, ka bioloģiskais dzimums tiek aizstāts ar sociālo konstruktu. Tas ir lietas, kas daļai sabiedrības nu, ir pietiekami jūtīgas. Stambulas konvencija to nepieprasa. Tas ir naratīvs, es atvainojos, kas jūs pārtrauc, bet tas ir naratīvs, ko ļoti ir uzsvērus Krievija iepriekšējos gados. Nu, es atvainojos, nu, tas stāsts par to pašu dakšiņu un karoti.
padarīti. Ja? Mēs Putins savu indi iebaros starp pareizām lietām reizēm. Ja? Ja daļai sabiedrības ir šaubas un daļai sabiedrības iebilst pret šādu dokumentu pieņemšanu un saskata, taiskaitā juristu vidū ir atšķirīgi viedokļi par ideoloģisko pusi, tad jābūt ļoti pārliecinošiem argumentiem, kāpēc kaut kam tādam Latvijai vajadzētu parakstīties. Cits skaišs temats pēdējās dienās īpaši Ogres pašvaldības nesaskaņas ar vietējo muzeju. Ogres pašvaldība šobrīd noteikusi jebko, gan publisko komunikāciju, dažādas pasākumus, teiksim, saskaņot ar domas vadību un arī domas vadība patur iespējas aizliegt pasākumus, ko ir iecerējis muzejs. Arī ministrijā kultūras pētīs šo arī nākamā nedēļa, saprotu, atbildīgā saimes komisija. Un kā šobrīd izskatās, kā jūs skatījumā, tā nav cenzūra no domas vadības puses? Es uzskatu, ka tas ir konflikts situācija ar dažādiem viedokļiem. Šī konflikta risināšanā ir iesaisties kultūras ministrs un, ja nemaldos, rīt ir sasaucis muzeja padomu sanāksmi, iesaistot visas puses. Ja. Tam Ogres stāstam, protams, ir plašāks konteksts, kas nav vienkārši. Tas ir sāpīgs arī Nacionāla apvienībai, bet konkrēti runājot par šo muzeja gadījumu, tas konflikts ir ar bārdu. Un pašlaik šajā mirklī abās pusēs ir politiķi. Ja, tās akcijas, kas tiek rīkotas muzeja pārstāv viedokļu aizstāvībai, tur ir priekšplānā politiķi, kas ir zaudējuši demokrātiskā cīņā vēlēšanās Ogrē. Un pirmkārt, kā uz šādu pasākumu es to arī skatos. Bet tieši tāpēc ir kompetentas institūcijas, kam to jāatbild, kultūras ministrija, muzeja padomu, kur ir jābūt dialogam. Bet vai jūsu vērtējumā un jūsu skatījumā Helmaņa kungs šobrīd demonstrē tiešām labas pārvaldības praksi? Helmaņa kungs savu pozīciju pauda vakardien presa konferencē. Taču Helmaņa kunga paša viedoklis ir ļoti minimāli izskanējis, manuprāt, publiskā telpā varbūt vajadzētu arī ar Helmaņa kungu šeit runāt. Helmaņa kungs ir iepazīstinājis arī mani ar tiem mērķiem, kas ir muzejam uzlikti jau labi sen, kas būtu muzejam jāīsteno, par kādiem tematiem jāveic pētījumu par Ogres vēsturi. Ne šajos mērķos nesaskat nekā slikta. Pirmkārt, es skatos šo kā uz politisku konfliktu. Ar jā vai nē, vai jūs kā Nacionālās apvienības priekšsēdētājs esat apmierināts, kā Helmans vada Ogres pašvaldību? Jā, pats svarīgākais, ka ir apmierināti Ogres iedzīvotāji vairākums, un es esmu ar Egilu Helmani bijis, mēs esam kopā veidojuši politisku organizāciju kopš pašiem tās pirmsākumiem, un es esmu lepns un gandarīts, ka man ir iespējams ar šādu cilvēku, šādu Latvijas patriotu kopā strādāt. Un arī ar jā vai nē, prezidenta vēlēšanas vairs netik tālā nākotnē, Egils Levits vai Nacionāla apvienība virzīs viņu atbalstīs? Atbilstoši statūtiem, piedodiet, ka nav iespējams arī jā vai nē, bet atbilstoši statūtiem Nacionālās apvienības dome lemj pieņem šādu lēmumu un Nacionālās apvienības dome plāno uzklausīt pašreizējo prezidentu Egilu Levitu kā iespējamo kandidātu. Kad uzklausīsiet? Pašlaik tiek saskaņot laiku. Skaidrs, sakosim līdz, protams, plašs jautājumu loks izrunāt šorīt ar jums. Paldies par sarunu. Paldies, jauku dienu. Paldies, jauku dienu. Nacionālās apvienības priekšsēdētājs Raivis Dzintars šorīt.